Re, viss ēters ir te! Latvijā laboratoriski apstiprināts pirmais pērtiķu baku gadījums, un tas ir arī pirmais Baltijā. Saslimušais vecumgrupā līdz 50 gadiem inficējies kādā no Eiropas Savienības valstīm, un viņa slimība norit viegli. Epidemiologi uzsver inficēties iespējams cieša kontakta gadījumā. Turpina Madara Līcīte. Pērtiķu bakas sākas ar 38 vai 39 grādu paaugstinātu ķermeņa temperatūru, galvas sāpēm, muskuļu un muguras sāpēm, nogurumu. Slimībai raksturīgi pietūkuši limfmezgli un ādus bojājumi no izsitumiem līdz pošļiem un krevelēm. Parasti slimība ilgs 2 līdz 4 nedēļas. Parādās un ir vērojami limfātiskie mezgli, to palielināšanās. Un es ar to gribu teikt, ka tas ir simptoms, kas zināmā mērā varētu ātrāk vedināt jebkuru ārstu un arī pašu pacientu reizēm uz domu par to, ka šī infekcija, kas pacientam konkrētam ir, varētu būt šīs te bakas un vajadzētu izmeklēties šajā virzienā. Inficēšanās ar pērtiķu baku vīrusu notiek, kad cilvēks nonāk saskarē ar vīrusu. Kontaktējoties ar inficēto dzīvnieku, cilvēku vai pieskaroties bioloģiskajiem materiāliem. Vīrus iekļūst organismā caur bojātu ādu, pat ja tas nav redzams elpceļiem vai gļotādām. Izplatīšanās ceļu ir dotajā brīdī, mēs redzam, ka tomēr ir diezgan cieši kontakts un pārsvarā seksuālais kontakts, gaisa pidienu kontakts ar nelielu attālumu cilvēkiem atradoties un ilgstoši atradoties kopā, runājot piemēram. Un vēl bioloģiskie šķidrumi. Gadījumā, ja saslimušajām personām būs mājdzīvnieki, tad tiks apzināts arī viņu veselības stāvoklis. Savukārt kontaktpersonām atšķirībā no COVID-19 nebūs jāatrodas mājas karantīnā. Inficēšanās ar vīrusu tiek konstatēta laboratoriski. Paraugu noņem, ievērojot īpašu piesardzību, jo paraugs ir no ādas bojājumiem, kas satura to dzīvo vīrusu. Eiropas Savienībā pēc saslimšanas ar pērtiķu bakām nav reģistrēts neviens nāves gadījums. Bet kurā valsti inficējies un kurā novada atrodas pirmais pērtiķu baku slimnieks Latvijā, epidemiologi neatklāja. Viena norāda, ka saslimušajam ir viegla slimības gaita un viņš atrodas ārstniecības personas uzraudzībā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.